Jau trešo gadu Latvijas festivāla vidū gozējis pavisam neparastais divdabis, tā varam teikt, festivāls kino pedālis. Un tas neparastā duetā sapludina kino un pagaidiet, riteņbraukšanu. Un tāpēc šodien un rīt visi kino un velo mīļotāji ir aicināti uz Valmieru, lai mīt pedaļus, skatītos filmas un izklaidētos. Un vairāk mēs jautāsim pasākuma idejas autoram Rolandam Melbārdim. Labrīt! Labrīt! Rolanda, kā praktiski notiek festivāls kino pedāls? Tas, man liekas, ir ļoti svarīgs jautājums. Festivāls notiek ļoti interesantā veidā. Mēs piedāvājam festivālam divas dienas. Teiksim, tā pirmā diena ir šodien, tā ir kino diena, un otrā diena ir vairāk uz velobraukšanu. Tēmēt, bet abas dienas šīs te savienojums ir kino. Un ļoti neparastā veidā, kā jūs minējāt, tad šodien Valmierā 5 dažādās vietās būs izveidoti pop-up kinoteātri, izvietot tādās vietās, kur parasti kino nerāda, dažādās interesantās ēkās vai nu, tādās kultūras vietās. Nu, piemēram, arī vecajā ūdenstornī vai kultūras telpā siltummīce, kas ir reāla siltummīce. Un kino programma katrā vietā ir sava, un lielākoties tās ir dokumentālās filmas, kuras kaut kādā veidā ietver velosipēdu vai stāsti par cilvēkiem. Nu, lielākoties tā ir stāsti par cilvēkiem, bet tā saistviela ir velosipēds. Un pārvietošanās starp šiem kinoteātriem notiek ar velosipēdiem. Braucam uz kinoteātri, noskatāmies filmu, saplānojam tālāko maršrutu, atkal braucam uz nākamo kinoteātri, un tā tas notiks līdz pat vēlam vakaram. Bet gan jau kājām gājai arī drīkst skatīties bet kino. Bet ja nav velospēda un ir tikai mašīna, tad arī var, ja? Valmiera jau nav tik liela, var izstaigāt kājām. Var izstaigāt tuvākos kinoteātrus, var izstaigāt, protams, arī ar kājām, un tā galvenā norise notiek Vecpuišu parkā, kur mums ir tāda lielāka kino izrādīšanas vieta, un tur arī rāda festivāla galvenās filmas, un ar ko mēs īpaši šogad lepojamies ar šo te filmu Brīnišķīgie lūzeri. Kas arī atklās festivālu 17:00 vakarā šovakar.